Valodu nevar iemācīt. To var tikai iemācīties. Eiropā runā ļoti dažādās valodās. Tieši tāpēc tās ir jāmācās, lai visi varētu saprasties. Labu apetīti! Head jenproviču! Enjoy your meal! Daži gudri vīri salika galvas kopā un izdomāja veidu, kā valodas iespējams iemācīties vieglāk un interesantāk. Tika izdomāts Eiropas valodu portfelis. Vienots veids, kā efektīvāk iemācīties valodas. Šī ideja radās Šveicē jau pirms vairākiem gadiem, un nu jau šāda mācīšanās metode pielieto 43 Eiropas valstīs. Eiropas valodu portfelis sastāv no 3 daļām – valodu pases, biogrāfijas un dosjē. Valodu pasē tiek norādīta pamatinformācija par portfeļu lietotāju un viņa valodas zināšanām. Šeit īpašnieks aizkrauso lodziņus par dažādām valodas prasmēm – lasīšanu, rakstīšanu, runāšanu un klausīšanos. Biogrāfija atspoguļo mācību procesu, kādā vidē valoda tiek apgūta, kādā valodā runā ģimenē, kāds skolotājs ir mācījis un cik ilgi. Tāpat biogrāfijā ieraksta arī praktiskos apgūstamās valodas pielietojumus, braucienus uz ārvalstīm, saraksts ar vēstuļu draugiem no citām valstīm un tā tālāk. Ļoti nozīmīga daļa valodu biogrāfijā ir pašvērtējuma tabulas, kurās tiek atzīmēti mērķi, kas jāmācās un izvērtēts jau iemācītais. Trešajā sadaļā dosjē ievieto dažādus dokumentus, certifikātus, apliecības par valodu apguvi, kā arī dažādus portfeļu īpašnieku darbus, sacerējumus, referātus, kontroldarbus. Ar valodu portfeli ir ļoti viegli strādāt. Tu esi pats sev skolotājs, pats sev veido mācību programmu, izvirzi sev mērķi, pa solīt uz to tiecies, un jau drīz vien redzi, kā esi uzkāpis pa izaugsmas kāpnēm. Šī ir tava iespēja pilnveidoties, viss ir tavās rokās.